Mani sauc Elza Šime. Es mācos privātskolā Gaismas tilts 97. Tagad es jums vēlos pastāstīt latviešu tautas pasaka Klaustuva mātesa. Reiz glāzes kalnas zostējuši kājas un kaķis gāja pastaigāties. Mežā tos pārsteidza nakts. Visi nolēma celt būdiņu, 1 un 2, būdiņa gatava. Pēc vakarņām visi iet gulēt. Auns krāsnes priekšā, kaķis uz krāsnes, zostējušas grīdas, āzis galva galā un gailes slaktā. Ap pusnakti vilku māte vada savus dēlus amatā mācīt un ieraudzīja būdiņu. Nu, brīnumi, viņi iesaucās. Šorīt nācām, nekā neredzējām. Māmiņ, iesim iekšā, vilcēna lūdzās. Nē, bērniņi, tur nedrīkst, ja negribat briesmās tikt. Naktī, kad māteņa gulēja, viens vilcētājs nāca līdz būdiņai un gāja iekšā. Āzis tūtēr to apkampa ar saviem ragiem, auns ar pieri gaudīja sānus, zostējuši izkopēja kažogu. Kaķis ar nagiem vajāja zīmi un gailis tik sauca: Kurī, dod man nav, no rīta vilceni jautā dēlēna. Sūtāji zūkani gadījušies. Naktī, tad, kad tu gulēji, aizgāja uz būdiņu. Viens ar celu dakšām un piespieda pie sienas. Otrs sīta ar koni, trešais knāba un bēra. Ceturtais spļāvā cīsīja kliķus, bet piektais tik sauca: Kurī, dod man nav, un laime, ka dzīves palika, stāstīja mazais vilcēns. Redzi, nu, kāpēc neklausīja, vai neteicu, vai nē? Nākamais stāsts būs par mūzikas instrumentu ieviņa spēlētāju līgu, kura dziesmu svētku koncertā to spēlē solo. Un stāsts par svētku vainagu, kuru katru solistam somi sarūpēt kopīgi, lai te visiem būtu vienādi krāšņi un skaisti. Uz ģenerāla mēģinājumu vainagu līgai sarūpēja viņas māsa. To viņa atrādīja dziesmu deju svētku organizatoriem, bet uz noslēgumu koncertu vainagiem visiem tomēr bija jābūt vienādiem. Visā šajā laikā, kad bija sanākuši visi solisti un katrs izvēlējies savu vainagu, Līga saprata, ka viņai nav palicis neviens vainags, ko izvēlēties. Daži bija, bet tie bija nokrituši. Tad Līga zvanīja savai māsai, kurā lūdza uzspīt noslēgumu koncertu vainagu. Līgas mazas teikšas nogriez savā dāsā gandrīz visas tiesas un atveda Līgai krāšņu vainagu. Visā šajā laikā bija ļoti liels stress un satraukums, bet, kā jau jūs dzirdējāt, viss beidzās veiksmīgi. Un Līga ar savas māsas krāšņu un sarkano rožu vainagu ir pat iekļuvusi dziesmu un deju noslēgumu koncertas atskates grāmatas pirmajā fotogrāfijā. Un tagad anekdote. Tēvs ar dēlēnu aizgāja uz kameru mūzikas koncertu. Dēlēns garlaikojas un rādīja uz čelustu vaicā: Tēti, kad tas sauc